Texto? Nu tik un tā tava balss ir iekšā. Nu, tas un par, tas. Ko, tad, par ko ir tas raksts? Par konkrēti. Izlasīt. Latviešu tautas likvidācija. Tā nē. Tas ir DDD avīze. Tas ir jau. Nu, te ir visāda runāšana, bet pa bankām neviens nerunā. Jā. Es tevi Latvijas ir un paaizsargiem. Es ka jūs jau ir un paaizsargiem. Es uzreiz teicu, ka ir un paaizsargiem. Jā, tajā rakstā, jā? Vispār tas šeit ir un paaizsargiem. Jā, tagad pašā. Pareizi? Jā. Tad lūdzu, nejauksim neko citu. Jā. Biedrības Latvijas aizsargi paziņo jums. Iepriekšējā laikraksta DDD numurā bija publicēts aizsargu iniciatīvas grupas. Paziņojums par aizsargu pilnsapulsi 29. Augustā. Aizsargi nav iznīkuši un strādā. Persona, kas ielikusi rakstu un norādījusi tālruņa numuru, ir atskaitīta no Latvijas aizsargiem par statūtu un reglamentu pārkāpumiem. Runāt aizsargu vārdā mēs, biedrībā Latvijas aizsargi, viņi esam pilnvarojuši. Biedrības Latvijas valde. Aizsargi darbojas un atkal uzrodās piektā kolona, kur turpina žņaukt aizsargus. Nu jā, tā ir. Pagājušajā bija latviešu nacionāļi lasa šo laikrakstu. Un šeit bija republikānisks sludinājums, ka notiks aizsargu republikāniska sanāksme. Neatkarīgi no biedrības, no geogrāfiskā stāvokļa, ne padotības, aizsargs, kas ir aizsargs, republikānisks saietas. Ar šeit jau uzreiz izsvītot, un galvenais, ko nozīmē, ka tā ir negodīga rīcība. Lūdzu, kuri parakst? Nav. Nu, te ir daudz citi jurdiski jāzina, kā var publicēt avīzē šitādu kļauzu bez paraksta. Bez vārda, jā, kas to ir publicēt? Ne telefona, ne adreses, ne vārds, ne uzvārds. Kas viņi tādi par aizsargiem? Jautājums. Redziet, Biruta Gerēša Liepājā, šitas te, ņemiet visu jebkūru. Te noteikti, kas Eriks Jēkabsons bijušais iekšlietu ministrs. Ego Javojs, viņa bilde, Alfreds Ābel, kibernētīts, tāds autors. Visur ir, kā normāli cilvēki, pāraks, redziet, Valters Rūdzīts, Nacionālā pretrakrustības dalībnieks. A šeit, kaut kāds, es tā pat varu ierakstīt šitā te. Es daļais cilvēciņš. Nu jā. Lūk, pa ko ir runa. Šitie ir tie grāvēji, kas grāvi. To, ko tikko Zikris teica. Un kas mums te notiekās? Tā, un šī te notiekās, lūdzu, viestura. Jā. Rekur arī, šeit pat arī jāsaka. Nu, jā. Šitas te, jā? Jāsaka. Kas tur rakstīts? Arī lejā. To negribēja Andris Brasovs publicēt. Jā. Un aizsargi tas otrais kongress, kad notika, jā. Bija jautājums uzdots. Tāds jautājums ielikt šito iekšā. Jā. Jo ir otrais kongress, un tas otrais kongress pieņema lēmumu, saproties, vai ne? Jo aizsargu priekšnieks... Katru gadu aizsargu priekšniekam jāatskaitas. Nu, jā. A viņš šeit ieliek. Ko? Katru gadu. Kas tas Andris Brasovs bija? Kas tur tālāk? Tur ir Vigo Leitholz. Kas tur kā tur bija? Vai ko tur nevien? Un lūdzu, kas notiek tagad? Tur šitie aizsargi, kas vispār sakot. Aizsargi, kuri ir. Tie nav aizsargi tādā gadījumā. Katru gadu no, izvēl priekšnieku. Un kādi priekšnieki? Rekur rezultāts. Teica runa, ka nav jāžu, bet... Tāpēc ir jebkāda organizācija, kur katrs gada beigās, pat kolhozā, gada beigās atskaitās. Jā. Atskaita jābūt, un tāpēc tā ir pieteikta gada sapulce. A te tagad sek uzreiz kaut kādu uzrodās, kas komandē tagad viss aizsargs. Te bija tikai pieteikts, ka notiks aizsargs sanāksme. Gada sanāksme. Visdabīskākais process. Nu jā. A šeit nē. Statūtos paredzēts. Kā lūdzu? Statūtos paredzēts. Nu, pat to es statūtos paredzēts. Statūtos viss likums ir, pat likums ir pirmais, otrais, trešais, ceturtais, piektais,
sestais un astotais un 192. Pārkāpi. Tev ir cietumsots, man tas konfiskācija un vilka pase. Viss. Šodien mums nav. Mums ir 7. Vai kāds tur likums. 195. Kā es pieskāros. Tur var zakt, var likt cietu, var nevar konfisēt, nekonfisēt. Uz gadu noņem no valdības, ministru no valdības 3 mēnešus viņam samaksā. Tur rakstīs tieši, es izlasīšu šito, kā man aragietu sanāca, saproties vai ne. Un pēc gada atkal viņš var iet zakt. Kādi mūsu likumi ir pieņemti? Mūsu pat ne afrikāņu likumi, ne nav zināms, vēl viņu zinu kādu, kur izgudos. Ne komunistu likumi, ne Amerikas, ne Eiropas likumi, ne Latvijas likumu nav. No kurienes viņš to saka no zirga, zini, ko astakru izrauši. Nē, likumus ir skaisti, viņš nepildnījums. Ir arī, bet ir. Skaisti, bet nu nepilda viņš. Arī nepilda, jā. Jā. Tā, tālāk šitā, ko gribu teikt. Jau, šitā. Es tā, zīgi, nu atcerīties, nav tas laiks, nav tā vieta. Jā, lūdzu. Te man ir pilns ar papīriem. To mēs kantori Rīgā būsim. Atnāksiet turpināsim. Kādreiz, jā, pie mums uz zinātņu akadēmiju. 111 stāv, jā. Tiek dienās. Nē, sazvanīsimies pa priekšu. Labi. Jā? Ok, caur Kalmēnu, jā? Jā. Paldies, Viestur, kad braucāt. Jā, ok, es, arī 636 reģistrācijas lapa ir. Un tam arī pie tā jāpieturas, ja viņa statutus šitos nevar izpildīt, kas ir noregistrēts pie Levita. Piedod lūdzu, viss. Zīk, jā, bet ne jūs tagad nešokri. Nešokri, man jau arī, tu domā, ka es sēdēšu kaut kur.